Pārkāp slieksni un pēkšņi no pilsētas burzmas un mūriem nonāk zaļojošā dārzā. Māksliniece Kristīne Kutepova mākslas telpā Aminori skatītājam atklāja savu dārznieces gēnu un caur gleznām aicina vērīgāk ielūkoties augu personībās. Laikam tā augu gleznošana viņa sākās mīsu brīdi pirms Ukrainas notikuma. Kopš tā brīža es sapratu, ka es gribu šo dabu uztaisīt, lai mēs no turienes ņemam šo spēku. Viņš ir vienmēr ar mums, tāpēc arī ir šī saules puķa kā simbols, kā tiekšanās uz augšu, un ka tomēr tas ir stiprāks par to, kas notiek. Kristīnai Kutepovai ļoti mīļi augi ir tomāti, un viņa tos audzē no sēklām, lolo un glezno. Tāpēc izstādes darbos daudz parādās tomāti, un te aplūkojams arī pavisam īsts un ļoti smaržojošs eksemplārs no mākslinieces dārza. Mums ir fuksijas, mums ir lufas. Šeit mums ir aizmugurē arī pupu bērni, vēl maziņi, un arī dzīves radībiņas. Mums ir arī kaija gleznā ienākusi, jo gluži neviļus, viņa arī ir kļuvusi par tādu kā novērotāju, kas brauc ciemos, lido ciemos pie mums. Viņa ir sava versija par to, kā ir jābūt arī dārzam, un ja ir kāds liekas salāts, viņu var noplēst. Man patīk Kristīnai tas, ka viņa necenšas parādīt to augu tā kā tieši reālu, fotogrāfisku, bet ka viņa paskatās tajā augā dziļāk. Un man ir sajūta, ka viņa mēģina uzgleznot, ja tā var teikt, auga dvēseli. Es vēroju viņas darbus gadiem. Un viņa katru reizi pārsteidz. Katru reizi. Un šoreiz ir, teiksim tā, viņas darbi no tādām izteiktām abstrakcijām kļūst tādi stāstošāki. Man tā izaugsme viņas patīk, ka viņa, it kā saglabājot vienu to savu krāsu paleti, ir mainīga. Kristīnas Kutepovas mājās atrodas vēl daudz augu, kas gaida savu kārtu nonāk gleznās. Līdz ar to ekspozīcija Dārznieka gēns noteikti nebūs vienīgā mākslinieces izstāde ar augiem galvenajās lomās. Zane Brikmane, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.